Bojā gājušie vismaz 6 cilvēki un pamatīgi postījumi nodarīti Ukrainas energoinfrastruktūrai, pēc tam, kad Krievija pret to vērsa vienu no masīvākajiem raķešu un triecienu dronu šahed uzbrukumiem kopš pilnapmēra kara sākuma. Daudzviet Ukrainā šodien ārkārtas elektroenerģijas apgādes pārtraukumi. Arī Kijevā, kur esam sazinājušies ar kolēģiem Gintu Amoliņu un Aigaru Koveļevski. Labvakar, Gint! Cik plaši postījumi ir nodarīti un kāda pašlaik ir situācija Ukrainā? Labvakar, skatītāji. Šī rīta Krievijas uzbrukumi Ukrainai bija tiešām masīvi, viena no masīvākajiem kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma Ukrainā pirms divi ar pusi gadiem. Gaisa trauksmes bija izsludinātas visā Ukrainā, triecieni bija gan centrālajos, gan dienvidu, gan arī rietumu reģionos. Šeit Kijevā arī šeit bija dzirdami sprādzieni, tiek ziņots, ka aptuveni 20 triecienu droni šahed lidojuši Kijevas virzienā un tikuši notriekti. Gaisa trauksme šeit sākās brīdi pirms 6 no rīta un ilga 7 stundas un 46 minūtes cilvēki meklēja patvērumu šeit metro stacijās. Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis paziņoja, ka Krievija šodien vērsusi pret Ukrainu vairāk nekā 100 balistiskās un spārnotās raķetes un aptuveni 100 šahed triecienu dronus. Saskaņā ar varas iestāžu teikto, galvenais mērķis ir bijusi energoinfrastruktūras objekti, tiek ziņots par elektroapgādes traucējumiem daudzviet Ukrainā par to pārtraukumiem, dažviet arī traucēta ūdens apgāde tādēļ. Triecieni bijuši arī pa Kijevas hidroelektrostaciju, pa hidroelektrostacijas dambi, kas noturšot lielo ūdens rezervuāru uz ziemeļiem no Kijevas. Arī šeit Kijevas centrā jau vairākas stundas nav elektrības, strādā tikai tie uzņēmumi veikali, kuriem ir ģeneratori, tiem, kuriem nav tie ir slēgti, tādēļ arī šeit ir mazāk cilvēku šodien. Vladimirs Zelenskis, Ukrainas prezidents Vladimir Putinu pēc šiem triecieniem uzrunā nosauca par slimu radījumu un aicināja Rietumvalsts vērsās pie Rietumvalsts sabiedrotajiem atcelt ierobežojumus tām tālas darbības raķetēm, kuras Rietumvalsts ir piegādājušas Ukrainai, tomēr ierobežoto izmantošanu triecieniem Krievijas federācijas teritorijā. Paklausīsimies Ukrainas prezidenta teikto. Ukrainai nedrīkst būt ierobežojumi tālas darbības raķešu izmantošanā, ja teroristiem šādu ierobežojumu nav. Cilvēku dzīvību aizstāvjiem nedrīkst būt ierobežoti ieroči, kad Krievija izmanto visa veida gan savus ieročus, gan arī šahedus, gan balistiskās raķetes no Ziemeļkorejas. Amerikai, Lielbritānijai, Francijai un citiem partneriem ir iespējas palīdzēt mums apturēt teroru. Mums ir vajadzīgi risinājumi. Protams, pretgaisa aizsardzības sistēmas arī tās Ukrainā ir joprojām nepieciešamas vēl vairāk, lai spētu aizsargāt arī citas pilsētas pamatīgāk, arī mazākas pilsētas, ne tikai lielās. Un, protams, tāls darbības radījus raķetes, kuras Ukrainai ir piešķirts, taču tās tiek izmantotas pamatā triecieniem okupētajām teritorijām. Ukraina vēl tās izmanto triecieniem dziļā Krievijas federācijas teritorijā pa militārajiem lidlaukiem, no kuriem paceļas šīs Krievijas kaujas lidmašīnas, kas ir spējīgas nest raķetes, balistiskās un spārnotās raķetes, ar kurām tiek izdarīti šie triecieni pa Ukrainu jau vairākus mēnešus.